Re! Viss ēters ir te! Šā gada aprīlī spēkā stājās grozījumi azartspēļu un izložu likumā, kas paredz, ka pašvaldības pašas var izlemt par spēļu zāļu atrašanos savā teritorijā. Vietvaras gan raizējas, ka līdz ar jauno azartspēļu pamatnostādņu ieviešanu šādus lēmumus pašvaldībām atkal var liekt pieņemt. Pamatnostādnēs paredzēts paplašināt tās vietas, kur nebūs ļauts atvērt zāles, bet lēmuma pieņemšana par to atstāta valsts pārziņā. Pēc izlaužu un azartspēļu inspekcijas datiem Latvijā pašlaik ir 371 licencēta azartspēļu organizēšanas vieta 37 novados. Šo skaitu gan varētu arī samazināt šā gada aprīlī azartspēļu un izlaužu likumā pieņemtie grozījumi, kas ļauj pašvaldībām pašām noteikt, kur spēļu lem nav vietas. To jau izmantojas Ķekavas novads un cītīgi strādā arī citas pašvaldības. Tomēr bažas mācot, ka šāda iespēja pavisam drīz atkal varētu tikt liekta. Respektīvi ir šīs azartspēļu pamatnostādnes, ko ministra kabinets apstiprināja. Un tagad cirkulē saskaņošanai šis plāns, kā ievies šīs pamatnostādnes. Un tur mēs redzam šādas idejas, ka pašvaldībām vajadzētu šīs tiesības atņemt. Tas ir formulēts tā, ka šī atļauja izsniegšanas kārtība būtu kaut kādā veidā jācentralizē. Pašreiz atļauju par spēļu zāļu atvēršanu izsniedz pašvaldība, bet licenci izlaužu un azartspēļu uzraudzības inspekcija. Jaunās azartspēļu pamatnostādnes, kur izstrādāšana tika uzsākta 2019. Gadā, balstoties uz 2006. Gadā pieņemto azartspēļu un izlaužu likumu, paredz paplašināt to vietu uzskaitījumu, kur aizliegts organizēt azartspēles, bet lēmumu pieņemšana par azartspēļu organizēšanu atstāt tikai valsts līmenī. Pamatnostādnes var teikt, veidoja to nākotnes redzējumu, bet tad, kad bija atvērts azartspēļu likums, tad ļoti ātri tika ieliktas šīs divas normas, kas attiecās uz pašvaldību tiesībām izdot saistošos noteikumus, un iespējams diskusiju laikā netika apsvērts tas princips, kas vēl pārējos pantos ir iekļauts. Azartspēļu pamatnostādnes ministru kabinets apstiprināja šā gada jūnijā un pašreiz notiekot saskaņošana ar visām iesaistītajām institūcijām. Kad tā būs pabeigta, likums atkal tiks atvērts un tad arī izšķirsies. Vai tajā paliks punkts, kas ļauj pašvaldībām pašām lemt par spēļu zāļu ierobežošanu savā teritorijā. Jāpiebilst, ka te jau visus pašvaldību pieņemtos lēmumus uzņēmēji ir pārsūdzējuši. Protams, Finanšu ministrija nepiedāvā viņu izņemt vismaz šajā stadijā. Tas, ko Finanšu ministrija noteikti darīs, sekos līdzi tiesvedības gaitai. Un ja savukārt tiesa kaut kādā brīdī secinās, ka ir nepieciešams precizēt minēto normu, tad arī es domāju, ka Finanšu ministrija piedāvās precizējumu. Sazināties ar Saeimas budžeta un finanšu komisijas vadītāju, kurā tiek skatīti azartspēļu nosacījumi sižeta veidošanas laikā, mums neizdevās. Tikmēr gan azartspēļu un izlaužu inspekcijā, gan azartspēļu biznesa asociācijā, gan arī pašu azartspēļu atkarīgie uzsver, ka tikai fizisko zāļu skaita samazināšana atkarības postu nemazinās. Tas, protams, ir labi, kad fiziski šī zāles nebūs pieejams, jo tomēr reklāmas un ejot garām atkarīgiem, tas visu vēlmi iegriezties un uzspēlēt vai atgriežās ar atšķiem šabloniem un ir domas par to, bet ļoti daudz jauniešu mūsdienās spēlē totalizātors un internetā. Pašlaik azartspēļu organizēšanas licences ir izsniegts 18 uzņēmējiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.